Man patīk, ka Rīga ir Eiropas pilsēta. Kā Rīga ir vēsturiska pilsēta. Rīgai jābūt krašņai. Krašņai ne tikai arhitektūras vai, teiksim, reklāmas ziņa. Krašņai arī kultūras un mākslas ziņa. Es daudzus gadus vadu Itas Kozakevičas asociāciju, Latvijas Nacionālo kultūras biedrību asociāciju, kura apvieno ļoti daudz biedrību, daudz cilvēku. Un es redzu, ar savām acīm redzu, cik talantīgie cilvēki ir blakus. Es domāju, ka ar kopējiem spēkiem mēs dosim mūsu Rīgai jauno elpu. Man patīk, ka Reformu partija atbalsta kultūras daudzveidību.